Nepietiekamā veselības aprūpes finansējuma dēļ gada otrajā pusē varētu būt apdraudēta lokālo un reģionālo slimnīcu darbība. Slimnīcu biedrība un veselības darbinieku arotbiedrība par to jau brīdinājušas Saeimu. Šodien veselības ministri par šo jautājumu iztaujāja arī Latvijas pašvaldību savienība. Tikšanās ar veselības ministri Līgu Mendelsoni bija plānota kā iepazīšanās vizīte, taču veselības nozarē ir daudz sasāpējušu problēmu jautājumu, kam pašvaldības vēlējās pievērst uzmanību. Viens no galvenajiem – finansējums reģionālajām un lokālajām slimnīcām, kas pašreizējos cenu pieaugumu un nepietiekamu finansējumu apstākļos nonākušas situācijā, ka gada otrajā pusē iespējams vairs nespēs apkalpot pacientus. Un mēs esam arī pieprasījuši visām slimnīcām finanšu datus, un tas arī līdz 29. februārim tiks iesniegts. Un tad, protams, arī katru vērtēsim atsevišķi un meklēsim risinājumu. Būtu nepieciešams pēc iespējas ātrāk apstiprināt budžetu, sākt darbu pie nākamā budžeta, un būtībā veselības aprūpei tiem līdzekļiem noteikti, manuprāt, ir jāatpietiek vai jāatrod, lai tiešām neciest mums iedzīvotāji. Veselības jomai šā gada budžetā plānots papildus novirzīt 85,8 miljonus eiro. No tiem lielākā daļa paredzēta piešķirt mediķu atalgojumu celšanai un onkoloģijai. Uz nepietiekamu finansējumu pieaugumu norādījuši gan mediķi, gan pacienti.